Šonedēļ durvis apmeklētājiem vēris Daugavpils inovāciju centrs, kas pašlaik darbojas Daugavpils universitātes vecajā korpusā Vienības ielā 13. Iestādē laipni gaidīti gan pavisam mazi, gan gados vecāki aizraujošās zinātnes pētnieki. Inovāciju centrs pārcēlās uz universitāti pirms vairākiem mēnešiem, kad tā īstajās mājās Vienības ielā 30 sākās energoefektivitātes paaugstināšanas projekta īstenošana. Lai neapstādinātu darbu un ļautu bērniem arī projekta īstenošanas gaitā, interesantā un atraktīvā veidā turpināt iepazīt zinātnes daudzveidīgo pasauli, uz laiku universitātes bijušās lasītavas telpās tika iekārtota inovāciju centra mini-versija. Mēs paņemam vis iemīļotākās eksponātus līdzi, un šobrīd mēs piedāvājam visiem apmeklētājiem kopā ar apmeklējumu izglītojošo darbnīcu. Darbnīcas ir mainās attiecīgi vecumam bērnu, un šajās telpas pagaidām mēs varam pieņemt tikai individuālas vai ļoti mazas grupiņas līdz 5 cilvēkiem. Ļoti pieprasīti esam, cilvēki noilgojušies pēc mums, ir sevišķi ar maziem bērniem, 3-gadīgiem, 2-gadīgiem, tie tiešām ir ko darīt, tā kā gaidām ciemos. Apmeklējuma laiks ir 1,5 stundas. Vizīte obligāti jāpiesaka iepriekš zvanot pa tālruni 294-11-895. Iekštelpās jālieto sejas maskas, taču, ja var uzrādīt derīgu Covid pasi, maskas lietošana nav obligāta. Lielākām grupām, piemēram, vasaras bērnu nometnēm, ir izveidotas speciālas programmas, kas norisinās ārā. Man te ļoti patika. Mēs zīmējām, līmējām un katrs uztaisīja raketi. Nemaz nebiju domājusi, ka man tas sanāks, bet izdevās gan. Sanāca forši. Tās raketes nu ļoti forši lidoja. Bija arī speciāls lielgabals. Vajadzēja ļoti pacensties un centīgi tēmēt, lai trāpītu mērķī. Zinātne ir forša un šit ir ļoti jautri. Izmēģināt jautros eksperimentus var arī mājās. Inovāciju centra Facebook lapā ir publicētas vairākas idejas interesantai un izzinošai laika pavadīšanai. Tikmēr iestādes telpās Vienības ielā 30 turpinās energoefektivitātes projekta īstenošana un jaunas ekspozīcijas iekārtošana. Kā rezultātā Daugavpilī drīzumā parādīsies viens no modernākajiem aizraujošās zinātnes centriem visā Latvijā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.